Nu, ātri, nu labi, ātri. Tad, kad mēs ar Anatoliju remontējām tualetes, tad man bija ieskaitīta kaut kāda naudas summa priekš remonta materiāliem. Un es visu to summu jau biju iztērējis, un jūlija beigās atvaļinājums gāja uz beigām. Un man ļoti gribējās pabeigt šo darbu. Un tad es pirku jau beigās materiālus par savu naudu. Un ar tādu, es ar tādu domu, ka nu, lūk, augusta beigās man jāiet mašīnai apskate, un ka tad es varēšu apmainīt šos čekus pret naudu, un tad varēšu samaksāt ceļnodokli un iziet apskate. Un tā mēs to tualeti pabeidzām, un tad vēl mājās mēs ar sievu jau sen biju to izlēmuši, ka mēs nomainīsim logus, un tur mēs ļoti lielu naudas summu iztērējam, un nauda bija praktiski pavisam cauri. Un pagājušo svētdienu, kad bija aicinājums, tātad Dievam pienest ziedojums un upurus, man bija palikusi tikai viena banknote. Man bija tikai viena banknote, man vispār vairāk naudas nebija. Un tad es domāju tā, es priekš sevis iztērējis milzīgi lielu naudas un nomainot šos logus, un es domāju, bet kā? Es atcerējos tajā brīdī to, ko teica kādreiz Zīverts valdes mācītājs. Tēvs atdod pēdējo, vienīgo, tēvs atdod vienīgo, kas viņam ir, vienpiedzimušo dēlu, Jēzus Kristu. Viņš atdeva mums vienīgo. Un tajā ir izteikt visi viņa mīlestība pret mums. Un es to atcerējos, un es domāju, tā, nē, tā nevar. Man sirdsapziņa man lika to banknotu iemest ziedojumu traukā, atdot to Dievam. Un viss, man nav cauri, nav vairāk. Bet es zinu to, ka Dievs man nekad nav atstājis, nekad nav bijis tā, ka man vispār nekā nav. Kamēr es esmu pie Dievu, viņš vienmēr ir rūpējies par mani. Un nebija ilgi jāgaida. Un Dievkalpojums beidzās, mēs aizbraucam mājās, un es biju aizmirsts vienu lietu. Kad es biju iedevis vienam cilvēkam, vienam atslēdzniekam, rezervas daļa, pilnīgi jauna iepakojumā, ko es kādreiz biju nopircis, un man viņa nebija vajadzīga. Viņš, tas cilvēks, bija šo detaļu ielicis mašīnā, un tieši svētdien viņš bija pabeidzis šo mašīnu remontēt, un viņš man vēlāk piezvanīja, un viņš man atveda atpakaļ tieši tādu pašu naudas summu, kā es biju atdevis Dievam. Tieši viņš atdeva atpakaļ. Un es saprotu, ka tas nav tāpat vien. Manā dzīvē nenotiek nekas tāpat vien. To viss dara Dievs. Un es ļoti pateicīgs par to biju Dievam. Un tālāk, bija 20. Datuma vakars, un es ar bērniem, mēs aizbraucām uz jūru, un braucot šeit augšā, tur ir tā lielā sarkanā garā ēka, un tur ir riepa servisa. Un es izlēmu piebraukt pie šī riepa servisa, un es pajautāju, vai nav manai mašīnai kādas lietots riepas lētas, jo man bija kaut kad mēneša beigās, tagad augustā jāiet apskat, un es saprotu, ka es ar tādām riepam, tā ka man ir, es nevarēšu iziet to apskat. Un šis cilvēks iznāk apskatās uz tām riepam, tad jautā, kad tā apskat ir, es saku, mēneša beigās viņš pienāk pie stikla un sāk smieties, viņš saka, tev rīt ir apskat, 21. Datumā. Un es tad savai sievai teicu, ja draudze būs nomaksājis visus maksājums, ja pietiks naudas, mums ir milzīgs kredīts par šo namu, mums ir ļoti liela komunālajā maksājuma un tā summa ir liela. Un tad, jā, lai viņi man ieskaita šo naudu par šiem čekiem, lai mēs varam iziet šo apskatu. Bet ja ne, tad es teicu, nekas ok, lai mašīna stāv, es viņu remontēšu, kamēr būs nauda, un pēc tam iešu apskatu. Bet bija šī nauda. Un es domāju, nu labi, nu, tagad viss ir nokavēts, ir tas 21. Datums, un braukšu uz to apskatu, kā ir. Es nomainīju tikai vienu lietu, kas tur bija kritiska, ko es zināju. Un pirms apskats, es atkal lūdzu Dievu, es lūdzu Tēvus, ja ir kaut kāds bīstams lietas mašīnai, lai tās tiek uzrādīts, lai es varu tās salabot un es braukšu atkārtot uz šo apskatu. Ja nav, ja tie ir sīkumi, tad lai nevajag, lai es dabūju vienkārši šo apskatu. Bet man pašam tas liekas neticami, jo es tur principā veselu gadu tā pa īstam rokas klāt neesmu pielicis pie tās mašīnas, tikai braucis visu laiku. Un tur bija smieklīgi. Apskatē bija, nu, jautri. Man bija, tur bija jauns cilvēks, šis
inspektors, kas pārbaudīja mašīnas stāvokli un dažādi sīkumi, un viņš man saka, nu, luk, tur ir paaugsti. Un es saku, nu, paaugsti, nu, lai ir paaugsti, un tad lai raksta viņš. Nu, miglas lukturs nedeg. Es iespēju ar kāju pa priekšējo bumperi iedegās, tas miglas lukturs, viņa, tas jaunājais inspektors saskatās ar vecāko inspektoru savā starpā, nu, ko darīt, tagad deg tas miglas lukturs, pārbauda augstu, nu, tas tā kā būtu labs. Un tad man tālāk, nu, lūk, tev te eļa kaut kāda noticējusi, es teicu, nu, jā, nu, patās es nomainīju tur detaļu, bet vajadzēja nomazgāt. Nu, nu piedodiet, es saku, nenomazgāju. Pēc tam viņi saka tālāk, riku, tur vēl tev eļa noticējusi, nu, a, tur es lēju bremžeļu iekšā, jo līmenis bija pa zem, nu, aizlēju garām, nu, piedodiet, nolēju arī tur. Un tad, kad viņš piegāja pie šiem riteņiem, es viņam pateicu, ka man ir troksnis vienā vietā, kur es lūdzu, lai viņš pievērš pastiprināt uzmanību, ka tas var būt bīstam. Viņš ļoti ilgu mašīnu purināja un pārbaudīja ar savu to speciālo ierīci, kas viņiem tur ir. Un rezultātā viņš konstatēja, ka tas, kas tur klep, tas pavisam nav bīstams un tas ir sīkums. Un to viņš arī piefiksēja. Tālāk viņš man neko neteica vairāk, ne pārbaudot bremzes, ne dūmainību, ne par tam riepam. Es jau domāju, ka viss, nu tagad, nu kā būs, tā būs. Un liek gaidīt ārā. Viņš vēlāk atnes tad parakstīt man dokumentu un saka, brauciet vienu gadu. Un es izgāju šo apskatu. Un es biju pilnīgi pārliecināts, ka es viņu neiziešu. Un es saprotu, ka tas nav tāpat vien... Mums ar Anatoliju bija ļoti grūti, ka mēs nu, divatā mums tur palīdzēja, reizēm Andrejs palīdzēja, reizēm vēl kāds cilvēks, un ļoti grūti mums bija šis tolets remontēt. Bija momenti, kad vajadzēja palīgus un nebija, bet tad mēs domājām, es nezinu, kā īsti Anatolijs domāja, bet viņam arī brīnišķīgi pēc tam tāda svētība atnāca, viņš te pats sēž, tāda svētība viņam vienkārši, Dievs atnesa klāt to, ko iepriekš viņš bija meklējis un nebija atradis. Vienkārši atnāca pats tas. Piemetamā lieta ir rakstīts vārdā. Meklējiet vispirms pēc Dieva valstības, dzenieties pēc Dieva valstības un pārējās lietas tiks piemestas. Un varbūt tas tā mazliet komiski izklausās tolet remontēt. Nu, kāds tur Dieva darbs. Bet tas ir, lai cilvēkiem visiem būtu... Patīkam aiziet. Nu, iepriekš jūs atceraties, kā tur izskatījās. Nu, bija briesmīgi vienkārši. Un bija pienāca tāds moments, kad man mācītāji pateica, nevaru vairāk gaidīt, tas jāsāk darīt. Es jau tur gribēju pavisam savādāk. Bet nu ir labi tā, kā ir tagad. Tad ir super. Un tad nekas, mēs ķersimies arī pie nākošās lietas, kas ir ieplānotas un nākošās, visi pamazam. Bet katrs mazākais darbs, ko jūs darat Dievu namā, ja jūs darat ar apziņu, ka tas ir priekš Dieva, ka jūs darat pie Dieva, jums tas nāks atpakaļ. Nu, neskaitams reizes, to vienkārši tas ir jāizbauda, cik Dievs ir labs. Tas ir jāizbauda. Ja jūs darīsiet Dievu lietas, tad viņš rūpēsies par jūsu dzīvēm. Neskatoties ne uz kādu krīzi, lai kas būtu apkārt, lai būtu vienalga kas apkārt, jums vienmēr būs labi. Ja jūs darīsiet priekš Dievu ar mīlestību, es vienkārši esmu fiziski sajūtu, ka Dieva roka ir pār mani un ar mani. Es vienkārši fiziski sajūtu viņu mīlestību. Tas ir super. Tas ir pats labākais, kas var būt vienkārši. Man tā diezgan garis sanāca, bet nu... Halleluja! Dievam pieder vara, vai ne? Debesīs un zemes.